tikai un vienīgi viens jautājums. Vai tas cilvēks, tas, kurš ir pacients, vēlas savu tuvinieku? Un ja atbildi ir jā, tad viņam būtu tiesības jebkuru savu cilvēku. Tam nav jābūt ģimenes radniecībai, tā nav jābūt laulību saitei. Tas ir jebkurš cilvēks, kurš tevi spēja atbalstīt un mierināt vai konstruktīvāk domāt tavā vietā tajā konkrētajā brīdī, drīkst atrasties pacientam līdzās. Nu tā medicīniski, kur nevarētu, nu kur ir tāda stingra robeža, kur ir nē, ir operācijas zāle un procedūras, kas notiek vispār anestēzijā vai daļa, nu jebkurā citā anestēzijā, lokālā anestēzijā vai spinālā anestēzijā, bet operācijas zālē, jo tā ir vieta, kur ir paaugstināts infekciju risks un katrs liekais cilvēks šo infekciju risku paaugstina, līdz ar to tā ir tāda tīra vide, kur tuvinieki ir nē. Manā darbā tuvinieki ir kaut kas neaizvietojams. Es nespēju iedomāties, ka es varētu strādāt bērnu slimnīcā, man varētu nebūt tuvinieki. Un tajās situācijās, kad viņu nav dažādu apsvērumu dēļ, tas ir daudz, daudz sarežģītāk, jo tuvinieks ir tulks un palīgs, un viņš saglabā šo informāciju, viņš var nodot to informāciju vēlreiz. Tieši tas pats ir ar pieaugušiem. Pieaugušiem arī vajadzētu saņemt tieši tikpat lielas rūpes kā bērniem, kuri ir slimi. Tas no pacienta drošības viedokļa, un tas ir arī starptautiskos pētījumos pierādīts, ka tuvinieku klātbūtne īpaši intensīvās terapijās, reanimācijās ir viens no svarīgiem drošības, pacienta drošības jautājumiem. Es ļoti vienmēr esmu aicinājusi uzlabot to tuvinieku klātbūtni ārstniecības iestādēs. Mums vēl joprojām ir lielas grūtības ar šiem jautājumiem, un vēl pagājušajā nedēļā man atkal viens klients lūdza palīdzību par to, kā rīkoties, ja ārstniecības iestāde neatļauj tuvinieku klātbūtni. Jā, nu es atkal tikai varu aicināt, pirmkārt, ārstniecības iestādes respektēt pacientu tiesības tuvinieku klātbūtni un savukārt tuviniekus, būt ļoti rūpīgiem, jā, klāt esot, tajā skaitā palīdzot tuviniekam un arī rūpīgi vērtējot visu, kas notiek apkārt. Jo tas uzlabos to situāciju gan pacientam, gan arī ārstniecības iestādē kopumā. Minēšu vienu piemēru. Pacients, kuram pieņemsim, ir 75-80 gadi, viņš ierodas poliklinikā uz vizīti pie jebkura no speciālistiem, kurš viņam ir vajadzīgs. Viņš aiziet uz šo vizīti, viņš kaut ko izrunā ar ārstu, kaut ko saprot, kaut ko nesaprot. Ārsts iedod pāris nosūtījumus un pacients dodas tālāk mājās. Ļoti bieži tas tuvinieks līdzās patiesībā ir vēl viena atbalsta persona arī ārstam vai māsai. Viņš var palīdzēt uzdot papildus jautājumu, viņš var būt tā kā arī šī cilvēka advokāts. Viņš var teikt, nu, ka man liekas, ka viņš nesaprat līdz galam, vai jūs varat pastāstīt vēlreiz. Var savākt visu to vajadzīgo informāciju un šim tuviniekam vēlreiz pastāstīt, ja esot mājās.